Re, viss ēters ir te! Vienā no Vidzemes augstākajām vietām Rēķu kalnā vasaras salgriežu nakts aizvadīta uguns skulptūra zīmē. Telnieka Kārļa Īles vadībā 10 profesionāli mākslinieki jau nedēļu pirms pasākuma sāk veidot Latviju spēka zīmju skulptūras, tā akcentējot uguns filozofisko un mistērisko nozīmi. Caurrakstiem Saule lēca, tā nodēvēt šobrīd Rēķu kalnā notiekošais ugunskultūra festivāls. Latviju zīmes, ugunsmēles, mākslinieku un dabas saspēle, kas šobrīd rada patiešām maģisku sajūtu. Šīs spēka zīmes, man liekas, tas arī ir tāds spēks, kas mums latviešiem ir ļoti izteiksmīgs. Un bez tām spēka zīmēm, man liekas, neviens latviešu ģimene nav ne izaugusi, ne piedzimusi. Jo... Iespējas vienkārši fantastisks. Mēs te priecājamies par to, kā to var paveikt, tādu konstrukciju, lai viņa ne tikai deg, bet arī vēl griežas. Festivāla kulminācija ilgst vien pāris stundas, taču māksliniekiem tas prasīja teju nedēļu darba. Mēs bijām 10, nu jau varētu teikt, profesionāļa komanda. Mēs apzināti izvēlējāmies tādu tautiskāku tēmu šogad. Nu viens paskatījies augrieši, ir kā pašsaprotami, bet sakarā ar visu to, politisko situāciju pasaulē ar šo te Covida mājās sēdēšanu, ka mēs esam ierāvušies katrs savā tādā stūrī un varbūt pazaudējuši to kopīgo Latvijas tautas sajūtu. Un mums likās, ka vajag atkal viņu tā mazliet pacelt augstāk. Skulptūras darinātas no koka, siena un salmiem, degšanas paeldzināšanai izmantojot rapšu eļļu. Lielāku lomu tieši spēlē tās konstrukcijas, tā kā veids, kādā veidā viņi ir uzbūvēti, ir bišķiet jāplāno, kā tā uguns pārvietosies, cik cieši salmus notin, blīvāk, šķidrāk, atkal tas uguns dažādi uzvedās, daudz dažādas tās smalkās niansītes, kuras spēlē ļoti lielu lomu. Šis ir jau 14. Gads, kad Madonas pusē notiek ugunskultūra festivāls, kā atgādinājums par uguns filozofisko, mitoloģisko un reliģisko nozīmi latviešu tautas dzīves gājumā. Jaunatnē tas būtu ļoti svarīgi iepazīt tās visas, varbūt tās vēsturiskās tradīcijas. Ir tālu aizgājuši jau no tāda tautiskā, dabīgā visa. Šī laikmeta tā ikdienas steiga neļauj varbūt to tādu izbaudīt visu, saprast, bet šādi pasākumi kaut kur varbūt liek apstāties mazliet visā tajā skrējienā. Kaut uz īsu brīdi, bet tās ir tādas patīkamas emocijas. Tas ir laiks, kad ieklausīties sevi, ieskatīties savā dvēselē, ieklausīties dabā. Tā ir mūsdiena liela problēma, ka cilvēki tā kā ieslēdzās savā datora pasaulē. Arī šodien, teiksim, es redzēju visi ļoti aizņemti ar fotografēšanu, filmēšanu. Mazliet aizmirst par to, kad arī pat tiešo var baudīt. Tas ir tāds liels atgādinājums sajust sevi kā dabas sastāvdaļu. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.